Gabriels Kirkels pēc sensacionālā neizšķirta 1-1 starp Metu un Rīga. Uzreiz gribas vaicāt, kāpēc tieši šodien izšāvāt, kur bija teiksim, sezonas sākumā, kāpēc šodien sanāca tik labi tā spēle? Grūti pateikt, es domāju, tas ilgi nāca. Es pat teiktu, ka jau pagājušā spēle par Daugavpili atdevām daudz spēks, tomēr atkal kaut kur pietrūka. Un es domāju, ka šī spēle nāca, prasījās vienīgi arī izcīnīt to uzvaru beigās, bet nu, tomēr beigās sanāca ielēst un tomēr neizšķirts. Kas bija tie aspekti, kāpēc jums sanāca spēle divciņas, kaut taktiskā disciplīna, spēle ar bumbu, bez bumbas? Es domāju, viennozīmīgi mēs divciņās pielikām. Tas bieži mums bija viens no maziem incidentiem, ka mēs pēras zaudējām. Jā, un prieks arī par centra aizsargiem. Iļi, Normunds, Daniels izgāja. Nu, visi divciņas otrajā stāvā izcīnīja, kad pretiniekiem nebija nekāda varianta. Un jā, visi komandi cīnījās atdeva. Tiešām parasti sāk atdeva visu spēks, bet to šoreiz tiešām viss tika atdots. Un prieks par punktu. Cik minūtes sākumā bija jāiztur, lai jūs saprastu, ka jūs esat iegājuši tie spēlē, ka jūs reāli cīnāties pa punktiem un kad jūs jūtat, ka nu, jau teiksim, atšifrēt tos pretinieku nodomus? Es teiktu, kad pēc pirmā puslaika, kad izdevās noturēt neizšķirtu 0-0, es domāju, ka mēs jau sajūtām, ka mēs varam aizķerties pat varbūt pat izcīnīt uzvaru. Jā, tad, kad mēs sapratām, ka viņi pat īsti nevar uzšķērt to mūsu aizsardzību un izdosies ticamāk noturēt līdz spēles beigām, tad tas iedeva tādu papildus varbūt tās pat to deiksmi, to vēlmi izcīnīt. Kā tev pašam individuāli, Baba Jans, Kameš, arī nu, salīdzinoši nopietni vārdi mūsu futbola līmenī, kā bija ar viņam cīnīties vai kā uzskati, kā tika galā? No sākuma bija nedaudz grūti, jo viņi mēģināja taisīt plus vienu cilvēku pāršvaru malās, un tad mums ar Iegoru malai uzbrucēju bija tā nedaudz saržģīta sadalīta, bet tad, kad sadalījām, tikām galām, mēs jau varētu teikt tā atšifrējām, tā kā viņi parasti spēlē un kļūt daudz vieglāk. Par emocionālo pusi, pirmkārt, ko tagad ģertuvēs, kā uzvadāties, kā jūtāties, kā priecājāties? Nu, protams, viss ir patīkam, teiksim tā, patīkams emocijas. Protams, vēlējāmies izcīnīt to uzvaru, bet jā, emocijas patīkams, pozitīvs kaut kas beidzot. Treneris runājot par to, kāpēc arī neizdevās pat uzvarēt, es sacīju, varbūt par daudz jūs tās emocijas pēc gūtajiem vārtiem atstājāt, kā tu no spēlētājas skata punkta? Nu, varētu būt, jā, protams, tas pirmais vilnis, kad tu cīties tās 70-80 minūtes vienkārši bez bumbas spēlē, un tad beidzot tu vēl gūsi vārds, iespējams, tas kaut kādā veidā pārņēmus visus tā, kad jā, varbūt izlikām par daudz emocijas, un tāpēc arī nebijām uzreiz gatavi, tad, kad spēle atsākās. Pats arī redzēju ar tiesas, daudz diskutēju, pats esi emocionāls vienmēr vai tikai šodien tā uzvilkies? Nu, kā kurā spēlē, tad, kad es sajūtu, ka mēs varam cīnīties, kad mēs ejam pēc punktiem, pēc uzvaras, protams, tās emocijas ņem virsroku, kas dažreiz pat es teiktu, nav tas labākais, bet šoreiz tomēr uzskatu, ka es darīju pareizi un jā, tas kaut kādā ziņā deva arī rezultātu. Pēc spēles treneris teica, ka arī visa komanda palīdzēja Alvim Sorokinam aizdīt sekmīgu debijas spēli. Cik tev pašam bija liela motivācija, tomēr kopā auguši viens tas pats gads? Jā, par Alvu liels prieks. Tomēr jau jā, no kaut kādu 12-13 gadu vecuma jau spēlējam kopā. Un jā, daudz kas ir piedzīvots. Un tiešām prieks par viņu, jā, kad es sanācu, ka man nav spēlēja tur malā un Alvs izvilka to devītnieku. Tiešām fantastika prieks.